Re, viss ēters ir te! Labrīt, kā liecina Latvijas valsts ceļa operatīvā informācija, tad šorīt atsevišķi ceļa posmi Latgalē, tāpat arī Vidzemē un Kurzemes vidienē ir apledojuši un tur braukšana ir apgrūtinoša. Par situāciju laikapstākļos, tad šorīt debesis ir apmākušās, daudzviet arī nokrišņi, galvenokārt Kurzemē tas ir lietus, brīžiem līst arī stipri. Lietus arī valsts vidienē, savukārt valsts austrumos slapš sniegs un lietus. Šobrīd gaisa temperatūras svārstās no 0 līdz plus 1, plus 2 grādiem. Valdošais mērens dienvidrietumvējš, kas pat laban Kurzemes piekrastē jau pastiprinājies brāzmās līdz 19 metriem sekundē. Un dienas laikā Kurzemes rietumu piekrastē vējš pieņemsies spēkā un Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis oranžo brīdinājumu par stiprām vēja brāzmām, kas gaidāms tātad gan Kurzemē, Kurzemes rietumos, tāpat arī Rīgas līcī. Bet stiprākais vējš ir gaidāms tieši Ventspilī un Ventspils novadā. Vēja brāzmas var sasniegt 28, 29 un brīžiem arī 30 metrus sekundē. Bet dzeltenais brīdinājums arī par stipru sniegputeni, kas šodien dienas gaitā ir gaidāms Kurzemē. Citvietu nokrišņi gan lietus, gan arī slapja sniega veidā. Gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā dienā būs robežās no 0 līdz plus 1, plus 2 grādiem, bet dienas laikā ar brāzmaino un augsto ziemeļrietumu puses vēju ieplūdīs vēsāks gaiss, gaisa temperatūra pazemināsies, un līdz ar to gan dienas laikā būs apgrūtinoši braukšanas apstākļi, gan arī vakarpusē. Braukšana, protams, apgrūtinās ne tikai slidenie ceļi, bet arī sniegputenis, tātad būs slikta redzamība. Rīgā rīts ir apmācies šobrīd nedaudz smidzina, bet dienas gaitā pastiprināsies vējš, ja šobrīd mērens dienvidrietumu, tad dienā tas iegriezīsies no ziemeļrietumiem, un arī Rīgā dienas otrajā pusē ir gaidāms putenis. Gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 2 grādiem, bet vakar pusē kļūs vēsāks.